Re, viss ēters ir te! Un stāsts šoreiz par pludmales sporta festivālu, tas Ventspilī šajā nedēļas nogalē norisināsies. Ļoti liels un interesants un plaši spektra pasākums, tāpēc pie manis arī šobrīd studijā divi cilvēki, viens klātienē, viens attālināti. Un šeit uz vietas Einārs Fogelis, Latvijas Sporta Federācija padomas prezidents. Sveiks, Einār! Labrīt! Jā, un attālināti no Ventspils, cerams, ka var mūs dzirdēt arī Lauma Garīva. Čau, Lauma! Čau, labrīt visiem! Jā, Einārs, no sākuma pie tevis versīšos. Nav pirmo reizi šāds pasākums, bet varbūt kāds ir aizmirsis, jo Covid laikā bija kā bija ar šiem pasākumiem, vai ne? Es saprotu, ka vairāk kā 30 dažādu sporta veidu Ventspils pludmalē, un tos būs iespēja ikvienam arī izmēģināt. Jā, jā, tā tiešām ir, jo pirmo reizi pirms vēl Covid pandēmijas šis pasākums debitēja šeit Lucavas salā, pat nedaudz aiz televīzijas studijas. Un šis bija pirmais ģenerāla mēģinājums, kad mēs startējām ar pludmales spēlēm. Šis ir Eiropas projekts. Un šīs nedēļas nogalē, pateicoties Ventspils viesmīlībai, pateicoties sadarbībai ar mūsu partneriem Ghetto Games, mēs rīkojam nu jau otro starptautisko, piedaloties 9 valstu pārstāvjiem, ģimenēm, tieši Ventspilī šo pludmales festivālu, tātad dodot iespēju visiem bez iepriekšējas sagatavotības, vispirms gan pamēģināt nu, vismaz 30 dažādus sporta veidus pludmalē sadarbojoties ar 20 Latvijas sporta veidu federācijām. Un, protams, arī sacensties. Protams, arī sacensties, jo sestdien, svētdien šīs sacensības, kuras notiks Ventspilī, tas akcents tiek likts uz ģimeņu kausu, piedaloties ģimenēm, tātad vecākiem un vismaz diviem bērniem. Jā. Tā pamata ideja ir likt cilvēkiem piecelties, vai ne, un nākt pamēģināt. Pamata ideja. Es saprotu, ka ierobežojumi nav, pat arī, ja cilvēkam ir kāda funkcionāla kustība traucējuma, arī viss var nākt, vai ne? Nē, absolūti nē. Un šī ir tā skaistā lieta šajās pludmales spēlēs. Tātad mēs pirmkārt ejam pludmalē, kas ir ļoti demokrātiska vide. Mēs izmantojam to, ko Latvijas daba mums ir devusi, jā, un rādam, kur gandrīz 500 km garajā pludmalē, ar ko mēs esam Latvijā bagāti, jebkurš var izdomāt un piemērot sev visa pateicīgākās aktivitātes, protams, atkarībā no tā, kāda ir tavs sagatavotība, kādas ir tavs vēlmes, bet vēlreiz uzsveru, īpaši sagatavotību no nepieciešama. Šis pasākums, protams, arī Ventspilī šobrīd notiek bez maksas, jo tas ir Eiropas projekts, Eiropas finansējuma atbalstīts projekts. Un šī ir lieliski iespēja federāciju vadībā, tātad izmantojot arī mūsu profesionāļu padomus, rast iespēju katram sevi atrast pludmalē. Jā, Ventspilnieki ir pieraduši pie Ghetto Games festivāla pēdējos gados. Es saprotu, ka jūs esat draudzīgi un viss tādā vienā lielā festivālā var pārvērsties. Ja? Jā, protams, jo ar Ghetto un ar Robertu Elbakenu vadīto komandu mēs sadarbojamies jau vairākus gadus. Jā, mūsu pirmā sadarbība bija Eiropas sporta nedēļa. Eiropas sporta nedēļa sekos šajā gadā septembrī, bet šobrīd šis akcents, protams, ir likts uz pludmales spēlēm. Jā, un ģimeņu kaus, ģimeņu sacensības, es saprotu, ka divi vecāki un vismaz divi bērni var arī vairāk, vai ne? Var arī ņemt līdz vairākas, protams. Ģimeņu kaus, tā ir šī skaistā ideja, kad mēs iesaistam ģimeni, mēs vienlaicīgi dodam iespēju sportot visām paaudzēm. Un šīs būs aktivitātes sestdien, tātad 23. jūlijā, visas dienas garumā, kur dienas beigās šis ģimeņu kaus noslēgsies ar stafeti. Būs iespēja laimēt, ne laimēt, bet izcīnīt arī balvas. Jā, tad tie būs tādi lidojuma voucheri ģimenei 600, 800 un 1000 eiro apmērā. Būs vēl viena laimīgā ģimene, kura arī vēl tiks pie papildus šīs lidojuma iespējas. Un, protams, mēs pārvietojamies no Latvijas uz no Ventspils uz Portugālu septembrī, jo šis ir, kā es teicu, starptautisks projekts. Mēs sadarbojamies ar sadarbības partneriem vairākās valstīs, tajā skaitā Portugālē. Un, protams, arī atsevišķām ģimenēm no Latvijas, kuras jau aktīvas vairākus gadus darbojās šajā ģimeņu programmā, būs iespēja sacensties ar saviem draugiem, es gribētu teikt, ne konkurentiem septembrī Portugālē.
Jā. Īsumā, kas ir jādara ģimenē, ja viņi ir izlēmuši, jā, nedēļas nogalē brauksim vai būsim Ventspilī, gribam piedalīties, kāds ir ceļš, vai es saprotu, vietu skaits nav neierobežots. Vietu skaits nav neierobežots, vietu skaits ir 40, tātad mūsu mājas lapa ir pludmales spēles LV. Un pateicoties arī mūsu vēstnešiem, pateicoties Laumai, kas pārstāv ļoti kuplu ģimeni Ventspilī, varat pieteikties. Vēl šodien ir pēdējā, 20. jūlijas ir pēdējā pieteikšanās diena, bet neatkarīgi no tā mēs gaidām visus, neatkarīgi no tā, vai izdodās pieteikties vai neizdodās pieteikties, ja pieteikties varēs arī uz vietas Ventspilī. Visi tie, kas gribēs izmēģināt kādu no mūsu piedāvātajām aktivitātēm, tā kā brauciet uz Ventspili, nāciet uz Ventspili, būs interesanti. Un katrā ziņā es redzot arī pirms tam šīs laika ziņas, redzu, kad laiks mūs lutinās, organizatori ir parūpējušies par lieliskiem laika apstākļiem, jo soli vismaz 30 grādus plus arī saulainu laiku, tā kā pilnībā atbilstoši pludmales spēlēm. Jā, Lauma, vai Ventspilī šobrīd arī ir silts? Jā, saule spīd un tiešām ir ļoti silts un visi gatavojās jau, kā tā būs tiešām lieliski iespēja ģimenēm pabūt kopā un ļoti labi pavadīt laiku. Jā, kā tu jūties kā vēstnesi, jo grīvu ģimeni mēs sastopam stadionos praktiski vienmēr, kad mēs pievēršamies viegli politikai, vai ne, arī Ventspils pludmalē jūs bieži var satikt. Protams, jo Ventspils pludmalē ir ļoti laba pieeja jūrai un plus vēl var nu, pavadīt treniņus tur, tā kā mēs diezgan bieži spēlējam arī volejbolu, tā kā tā ir tiešām ļoti laba vieta. Jā, kā tu kā vēstnes aicināt cilvēks iesaistīties, jo šis ir vairāk stāsts vai ne par to, ka jāpieceļ dibens no dīvāna, jānāk pamēģināt vismaz. Protams, un šeit ir izcelts tieši tas ģimeniskums, tāpēc man ir īstenībā liels gods būt šim vēstnesim un uzrunāt tik daudz cilvēks, un es zinu, ka man apkārt stāvošie daudz draugi piedalīsies, un par to es esmu ļoti priecīga, un es ceru, ka pēc iespējas vairāk cilvēku atnāks kaut vai pamēģināt, jo šī ir iespēja, ja nepiedalīties, tad vismaz kā Pokaļkungs minēja, pamēģināt daudz un dažādas sporta veidus, ko varbūt ikdienā mēs tik bieži nedaram, bet varbūt tas būs nākamais ģimenes hobijs. Jā, cik aktīvi ikdienā ir Ventspils pludmale? Pludmales volejbols tagad ļoti daudz dažādu sporta veidu ir pludmalē, floorbols, handbols un tā tālāk. Jā, es teiktu, ka Ventspili ir tiešām ļoti aktīvi un volejbols ir uzņēmis apgrieziens un aizvien vairāk jaunieši un arī pieaugušie pievēršās tieši volejbolam, jo tas neprasa daudz resursus un tā kā mūsu laiks šobrīd lutina, tas tā ir lieliski iespēja kopā pavadīt laiku un būt pie dabas un būt aktīviem. Jā, par savu ģimeni kuplo pastāst, cik komandas jūs veidosiet? Man liekas, tur daudz sanāk, vai ne? Diezgan daudz, jā, bet mēs būsim, es ar vīru un bērniem, un tā būs viena ģimene, un tad skatīsimies, kur tiks, jo šobrīd vairs neviens nedzīvo Ventspilī pa lielam, tā kā mums jāpienojās, lai būtu šīs vecāki ar bērniem, kas ir nu, tā kā arī ļoti svarīgi parādīt, ka mēs varam būt nevis kopā kā uzvarētāji jau pieaugušie, bet tieši iesaistīt arī bērnus mūsu aktīvajā dzīvesveidējā. Okay, paldies, Lauma, ka pieslēdzies no Ventspils, un paldies arī tev, Einār. Kāds jūs pēdējais vēstījums? Kāpēc visiem jāierodās Ventspilī? Tādēļ, ka tas ir stilīgi, tas ir aktīvi, tas ir skaisti, un tas ir brīnišķīgs laiks. Pieceliet sevi, ņemiet līdz ģimeni, braucam uz Ventspili, baudam sestdienu svētdienu, baudam pludmalu, baudam aktīvu dzīvesveidu. Super, Lauma, pēdējā vārda no tevis arī. Esam kopā, esam aktīvi un esam veseli, kas ir pats galvenais. Un esam kopā Ventspilī, kur būs šīs visas iespējas salikt.